Yep. Tāpaški mode activated, summer mode. Ko, hello, draugi, beidzot tiekamies pēc Spānijas. Atpakaļ mēs esam tajā dvīžuhā. Nemierā, nemierā. Padvieska pakinula čat. Šodien, karoči, braucam uz jauno My Fitness, uztaisīsim review. Inde, inde. Cik iekšā sastāvdaļas? Cik taurīna? Tas ir over the peridos. Peridos ir opko. Markus Bieņi, ti. Čivuks jaunu paša rīta bujeņu. Īsumā, īsumā. Genzu! Īsumā, jā, aizbrauksim uz My Fitness, lai saprastu. Es tvari, tu jau neesi bijis. Nē. Mēs abi reizi My Fitnessā neesam bijuši tagad vispār. Ne, vispār esam bijuši. Kurā? Tad ir te. Domina. Domina. Brauksim uz jauno, kurš atvērās, pasīsimies. Uzsaisīsim reju priekš jums. Bet es domāju, baigi jau nepatiks man īsti tā zālīta. Zanava zavaivāģ. Zanava, zanava, zanava. Nē, vispār nebrauc. Neiet. Īsti dara. Nu. Ja tu tā nedarīsi, tu atšķirsies no visiem. Zākinojumsie. Man kur jāiet? No mājām izmetuši jāna. 100 somas. Jāpārvācās. Pat nezinām, kur jāiet. Burgerīt. To jau pēc zāles. A vaļā domā? Kas? Nekā ņem. A nu kā nu? A kur jāiet, es nezinu. Wow, wow, guys! Guys, it's a real rap. Res nesiau kaut ko pēc pirms treniņa. Čiva? Tu karstam galīgi nevēlas? Kā redzi? O, no. Ko sūdro pirka? Ko tu paņemīs? Noteikti nē. Kas tā ir? Eļas aplīši? Dzirds, kā tur eļiņa šipīt? Onion rings. Kas? Smirdi tu. Un ko teiksi? Nē, smiega, es tiešā komatē. Viņš vienā divas kožas, jo es tipa smirdu. Tu saidi savus tos onion rings smirdīgus. Jā. Jep, no, no, pirmais komentārs, pirmais. Jā, es teiktu interesants zāli. Trenižē ir diezgan jauni. Ir pat tādi trenižē. Nu, tur... Davai, nu. Neko, karoši, trenižē ir tādi, ka mēs pat nesaprotam, kā viņas izmantot. Man patīk materiāls, kas viņiem ir. Kā tev blini? Blinčukus. Tā. Ejoši. Lemonā? Es pat aizmušu. Es arī iegūdīju. Es nav neatceros, nu ne laikam. Sotočka. Atkal tu smirdi. Nu, šitais čistē ir žos. Ja domājies tev kaut 200, tas stāv šitāds. Margivi gandrīz bez grība palika, es liku virsū blinu. Un man augšas blins prilitēl, un jāskatu to vazmīt. Pastāvēli 1-4. Ko tas tur brokolis dara? 4. Jep. Man jau vairs uz šito nevarās siet. Šamarks to kājiņu. Tīs kājiņu ir. Zajībā panāc. Op. Jep! Margi, prod. Es hīšnīgs. Aiziet. Jep. Easy. Easy. Beleks. Проблема не во мне, остаться с ней. Так, jūs jau zinat, nevienu reizi redzējuši. Yeah!
Дзерси вайшнёвкс. Давай жестко. Еп. Оп. Хизи. Оп. Давай, давай, красавец. Еп. Дверь, брат, во пятюню. Ну как зашло? Какая яга? Да нормально, байги, как с перенцем. Не вы, тихо. Мумса, ну какая тренинг бы заметил? Упс. Циркуляция с ногус. Ну каби. Смаги. Селатерс на тем сори мыс. Карсари. Сами его отказал. Лайфхак для вас, пацаны. Лайк. Татуху с ней боят. It's real rapid, guys. Хи там уз бус сумоха, так это приседу с Максим. Воу-воу. Оп. Воу-воу. Какой животик. Стоял, а финцов ствань. Еп. Mīksti grīdi ļoti slikti. Jā. Šība. Stienis nestāv taisni. Bet šība kā uzgāja. Nē. Jup. Nu kā? Jā, uzlika. Jā, uzlika. Traki grīda baigi mīksti kā batuts. Nu te jau overdos. Tāk, viena sjomka mums te otra rekur. Давай, братец. Покоимся. Еп. Все, давай, кога, эмоция. Еп. Работаем. Оп. Давай, давай. Еп. Изи. Еп. Давай, давай, давай. По смагу, велвин, давай, бус, велвин. Еп. Ииип! Kāds komentārs, brālīt? Tā, bišķi smagi bija. Bija, jā? A ko man gaidīt, klausi? Gaidīt labu vesu. Vivi, jūtās? Tā, jā. Davai, sabralsa. Davai, žostka strādā. Velc, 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 velc. Op. Davai. Velc, velc, velc. Krasāv. Mīnus viens. Uz, bļēt, zapasnūjus skamīgu. Let's go. Tāks. Tātad. Šito te. Prisīdu pabeidzām. Ļubot par mani. Sumoku pabeidzām. Ko mēs tagad darīsim? Man jau vispār šilina gribas, kas te vlaku. Bet tā es domāju, kā es pabundīsim. Varētu kvadriņas? Давай, ем. Попады карлики-то. Чувак срегулейс. Так, а ну. Давай, рестлинг, страдаем. Работаем, работаем. Оп, вел вену. Оп. Мусти истинни бывает за дюрез лилак сор. Марк, сад, как не вару истинни. Да, вар пумпет, он пумпет, снизу. Ой. Оп. Давай, давай. Margi! Sasmidzinam izjūtam, ot kā asins cilvēks aiet. Margi prodi! Pirmo reizi šitādu prikalu redzu. Tāda tēma īstenībā. Maini uzgaļus, kā to vērtāk, trebārs. Kurā tu malti? Es jau mazāk. Es jau šitie zinu, man patīk īstis trenēt. Marcello, kurač kaut ko jaunu izmēģina. Es biju uzpīdus. Davai. Kaut ko tur mauc. Kā es jūs galēju. Spēka jau nav viss beigts. Acenka no 1 līdz 10. Nu, es teiktu, tu gribi atkat. Zālē no 1 līdz 10. Zālē? Jā. Es neesmu kaut kāda. Tu jau kā profesionāli. Kā ēdājs?
Пауа! Шестерка едут. Шестерочка? А контингенс? Сул спеш жумара. Вот как смотрим, не на зала, на среду, сам парень. Смотри, все что там, вор брига, одна кинеси. Вайдем с фоном узладет. Ладет, оставил. А камер тут рене, скат спанем нозог. Все уважение, да мне лему на вор метай. Зал. Ко тренировочку побеждам. Пизда целим. Маньяу кай, шитен, висур сап. Стайл, это стиль. Стиль. Дикий боров. А, был Сула. Понимаем, яблочный сок. Под тренировка давай. Прека. Зыри, подстал до тренинга, типа. Сейчас я верю, как 90, я остался. Поля. По-другому вообще никак. Хайзет. Ну, сгоршей. Стоп, пока. Смерти. Кусаешь. Тас, кауко. Кетчупу, кайра кетчуп. Не, из первого раза. Kā arī mājās. Kā veikalā, kad nu pērdz un kečus pirs. Nē, nē, labāk tev šito. Bet var mikslīt uz tas. A ko tik maz? Vai es jau vispār atnāk šilē, man pa veselu banku uz pīstu. Divas. Divas pa maz izsnūlīt to, Jānis. Es sāp kā es tev brau. Tak loģiski, ka sāp. Es domāju, arī tā paiet toši nevarēs. Marku saka, ka viņš gribētu bišķi tā horizontāli mumisties. Так, ну как-то так. Зими поеда так, а подсуди и полег Галекс. Мекс из пана. На пеню панем сам турки нас. Хату. Я уже побрился. Постарался уже. Да, не до конца, бля. Плохо, да? Да, схалтурил, блядь. Друга не мог побрить. Ир, какой-то комментарий. Что вы слышали сердце? Мужик, мужик не мог убрать. Дожили, слушай, 21 век. Гастал сап, ёх. И тебе не мешают? Будешь мешать, я просто ударю. Тогда поймешь. Че по работе будет по времени, объем? Что мастер скажет? До вечера будет. До вечера. Отсюда и до обеда. О! Шеф-повар целый. Катов, как ощущение сбрал? Дарбс патик, но тик не озвучился. Ну а как, гребей, лил слезбус? Нормально. Чё, как рисуется? Марчелло заснул, то есть уснул. Чё, Вович, как бьется? Нормально? Хорошо. Īstenībā tā kā izliekās, ka buļ. Īstenībā tā vispār mokās. Op. Čo skaži? Spīvam pasēnām. Uf, tu umir. Da ne, mīņa ubila.